Jā, mīļie draugi, kā jau parasti sākumā, gribu jūs pabrīdināt, ka arī šo meditācijas vakaru mēs filmējam, ierakstam. Ieraksts būs pieejams internetā, tāpēc lūdzu ņemiet to vērā. Bet es vēlētos šajā vakarā apstāties pie mūža vecas tēmas par garīgā ceļa posmiem vai stadijām. Un kāpēc es saku, tā ir mūža veca tēma? Tāpēc, ka, protams, ir mūsdienās cilvēkiem ļoti patīk visu sakārtot pa plauktiņiem, stadijām, posmiem. Un ir sarakstīts daudz grāmatas, kur cilvēki tātad mēģina aprakstīt, nu kā tad izskatās garīgais ceļš un ko tev vajadzētu visu tajā piedzīvot. Un tad, kad es kādreiz lasu šīs grāmatas, man viņas liekas diezgan arogantas, kā tādas, kuras lūk mēģina parādīt kaut kādā vēlamajā gaismā vienus dzīves posms un nostātīt tos pretī citiem. Bet īstenībā es gribētu, lai jūs vēršat uzmanību, ka stāsts par to, ka garīgajā ceļā ir šīs dažādās stadijas un ka mēs savā izpratnē izejam cauri dažādiem posmiem savā dzīvē, tas ir domāts īstenībā oriģināli ne tāpēc, lai tagad kaut kā skatītos no augšas uz citiem vai gluži otrādi justos ļoti mazvērtīgs, Bet, ja es tā mēģinu saprast, kas īstenībā ir tā būtība, būtība ir tajā, ka mums tiek mēģināts caur šādiem aprakstiem, mums tiek mēģināts mazliet precīzāk pateikt, kas tad beigu beigās ir tas lielais mērķis, kam pretī mēs esam aicināti augt un veidoties. Un, kā jau teicu, to var izdarīt tādā arogantā un nepatīkamā veidā, un to var izdarīt, manuprāt, arī tādā saudzīgākā un mierīgākā veidā. Nu, nezinu, kā man tas izdosies, bet es gribētu šovakar tātad celt jūs priekšā apdomāt šo tēmu, ka dažādos mūsu dzīves posmos mūsu izpratne par garīgumu, par reliģiju, par to, kas ir mūsu uzdevumi šai sakarā, mainās. Un atkal, tas var nebūt tā ļoti lineāri, ļoti secīgi, varbūt kādas no šiem stadijām mēs pazīstam labāk vai sliktāk, bet vēlreiz, tad, kad es par to runāju, es nesaku ne labi, ne slikti, ne par vienu no šīm stadijām, bet tas, ko es mēģinu pateikt, es mēģinu jūs aizvirzīt iepratī tam, ko es uzskatu, kas ir tas īstais mērķis, manuprāt, protams, īstais mērķis tam, kādēļ mēs arī citu starpā meditējam. Un lūk, mūsu izpratne par garīgumu, mūsu izpratne par Dievu, par attiecībām ar Dievu, par to, ko vispār nozīmē ticība, kā jau teicu, ir ļoti atkarīgi no tā, kādā dzīves posmā mēs par šīm lietām domājam. Un es izdalīšu vairākus šādus posmus, bet sākšu ar to vienkāršo visiem zināmo faktu, ka cilvēka esība sākas paradīzē. Un tas nav stāsts tikai par kaut kādu tur ēdens dārzu pirms gadiem un laikmetiem, bet stāsts ir par to, ka mūsu esība sākas mācas ķermenī. Un pēc visiem parametriem tā vide, kurā mēs attīstamies, ir, maigi sakot, ideāli, ārkārtīgi pieskaņot tam, lai mēs varētu tapt. Protams, kādā brīdī viņi kļūst par šauru, un tā ir vispār viss, Visa cilvēka lielā problēma, ka mums vienmēr visu laiku kaut kas kļūst pa šauru, un mēs gribam vairāk nekā mums ir, tā ir daļa no problēmas. Bet sākumā mēs tātad nākam no ļoti laba pamata. Un īstenībā, ja šī vide nebūtu tik ļoti pieskaņota un tik ārkārtīgi saudzīga, tāda, ka mēs tur, zini, īstajā temperatūrā peldam, nejūtot savu svaru un tā tālāk un tā joprojām, tad īstenībā mēs šeit nebūtu. Un to ir svarīgi saprast. Mēs nākam no kaut kā ļoti, ļoti pozitīvi, un tas nozīmē, ka kaut kur pašos dziļumos cilvēks tā kā ir būtne, kura nosacīti, nezinu, zina vai pazīst kaut ko, par ko mēs tikai nojaušam, dzīvodami savu ikdienišķo pieaugušā cilvēka dzīvi. Bet tad mēs piedzīvojam milzīgu šoku, mēs no tās paradīzes tiekam izgrūsti laukā, lai kā gribētos, nevaram tur palikt. Ilgāk tur palikt nozīmētu aiziet bojā, dzīve tādā ziņā ir nežēlīga. Un sākas pilnīgi jauna stadija. Sākumā, protams, ar milzīgu šoku, un mūsdienās psihologi, un ne tikai psihologi, dažādi tādi
garīgi darboņi labprāt tur atsaucās uz to, kā tur var atcerēties to visu un tur kaut ko milzīgi darīt ar to visu. Bet, nu, lai nu tas paliek tā piedzimšana kā trauma, tas ir atsevišķs temats. Bet tad mēs nonākam pasaulē, kura, un atkal mums tas ir godīgi sev jāatzīst, vienā vai otrā veidā kaut kādā vismaz pakāpē un mērā vēl arvien turpina apmierināt mūsu vajadzības. Un tas ir tāds interesants moments. Tātad ir tas šoks no vienas puses, un, protams, ka ne tu vairs nav tā, kā bija, un ir tā pasaule tāda, kurā ik pa brīdim ir jārauda un pamatīgi jārauda, lai vispār pievērst uzmanību. Bet tai pašā laikā mēs neviens šeit nebūtu, ja tā pasaule nebūtu bijusi arī pietiekami labvēlīga pret mums. Un tad nu, mēs nonākam tātad realitātē, kur vismaz kādu laiku mēs dzīvojam ar ļoti skaidru izjūtu, ka vai nu viss mums tiks vienkārši iedots, vai arī mums ir vienkārši jāpapras. Mums ir lūk jāparaud, jāpakliedz, jāpasignalizē, ka mums kaut kas trūkst, un tad mēs gaidām, ka kaut kas tā rezultātā mainīsies. Un tiks mums iedots, mēs paēdīsim, mums būs viss nepieciešamais. Un ja jūs tā padomājat, tad šāda te agrīna, bērnašķīga bērna pieredze kaut kādā ziņā ļoti cieši sasaucās ar noteiktām garīguma formām. Un atkal vēlreiz, es mēģināšu katreiz to neuzsvērt, bet es gribētu to uzsvērt. Es tagad, ko es teikšu, nenozīmē, ka es kaut kā nicinu šo stadiju, vai saku, ka viņi nav būtiski, vai saku, ka tādi reliģiskie priekšstati galīgi aplami. Bet es jums saku, ka pie cilvēkiem var sastapt šo domu, ka es varētu sasniegt laimi un piepildījumu tad, ja manā dzīvē būtu vienkārši noteikta veida apstākļi, noteikta veida ārējo apstākļu kombinācija, situācijas. Un jūs pieņem, mēs visi esam pietiekam padzīvojuši šai pasaulē, lai saprastu, ka kaut kādā ziņā tas ir ļoti naivi, vai ne? Bet ja jūs esat godīgi mazliet, tad īstenībā katrs iziet cauri šādai stadijai, un arī savā garīgajā izpratnē bieži vien cilvēks domā, nu kas ir garīgums? Garīgums tā ir prasme tikt galā ar dzīves neskaidrajiem garīgajiem spēkiem, kā rezultātā es nodrošinātu sev veiksmi un labklājību, jo ja man būs šie ārēji apstākļi, ja man manā dzīvē netrūks naudas, man netrūks tur vēl kaut kā, tad taču mana dzīve būs laimīga un piepildīta. Un jā, ir cilvēki, kuri tieši tā saprot, tai skaitā arī kristietība. Proti, kristietība ir stāsts par to, ka ir šī pasaule. Šajā pasaulē šo to es varu dabūt pats. Šis tas man trūkst. Nu, un tad es varu vērsties nevairs pie saviem fiziskajiem vecākiem, pie sava debesu tēva. Un es varu viņam lūgt un prasīt, un viņš man dod. Un faktiski garīgums ir stāsts par to, kā man iemācīties veidot labas attiecības ar šo debesu tēvu, ar šo ārējo realitāti, jo tad es dabūšu visu, kas ir vajadzīgs. Un to mēs pazīstam no savas bērnības, ka ja mēs labi uzvedāmies un mācījām saviem vecākiem būt labi bērni, tad viņiem bija labs garstāvoklis, un ja viņiem bija labs garstāvoklis, tad viņi mēdz mums dot stipri vairāk, izdabāt mums nekā tad, kad viņiem ir slikts garstāvoklis. Un viens veids, kā to slikto garstāvokli dabūt, ir, ja tu vienkārši neuzvedies, ja tu neklausi, ja tu nedari tā, kā vecāks tev to saka. Bet tas, kas ir ļoti svarīgi, es vietu saprast, tātad, ka cilvēks ir piedzīvojis to, ka vide ir tāda, kura mani apčubina, Un faktiski, ja viņi man apčupina, tad tur ir arī atbildes, vai ne? Piemēram, ja es slikti jūtos, tad man vai kādu, kas mani samīļo. Ja es, piemēram, man kaut kāds diskomforts, tad ir vajadzīgs kāds, kas man pasaka, kas ir diskomforta iemesls, un palīdz to atrisināt. Un šī domāšana par to, ka ārējā pasaule ir manas laimes garants, ir nu, ļoti, ļoti izplatīta lieta, kā jūs labi zināt.
Un mūsdienās daudz autori saka, ka tas ir rietumu kultūras, teiksim, tāda galvenā zīme, vai ne? Ka mēs tagad mazi bērni, mēs domājam, ka mana laime, mans piepildījums un visu problēmu atrisinājums ir šajā te ārējās realitātes sakārtošanā. Bet, kā jau jūs to labi saprotat, bērnam augot, tā situācija kļūst aizvien komplicētāka. Līdzīgi kā mēs bijām spiesti tur izlausties laukā no tās elegantās vides paradīzes, kurā mēs sākumā veidojāmies, tā kaut kādā brīdī mūsu ambīcijas kļūst lielākas. Mēs sākam saprast, ka mēs varam gribēt un gribam visdažādākās lietas. Un līdz ar to neizbēgami mēs nonākam situācijā, kas visiem ir daudz vai maz pazīstama, ka šī fiziskā pasaule, šī fiziskā realitāte no pieauguša cilvēka skatu punkta, nu nebūtu nav tāda vienkārši saulaina, rožaina, brīnišķīga pieredze, bet gluži otrādi. Jo pieaugušāk mēs kļūstam, jo mēs vairāk, protams, redzam, ka tur ir kaut kādas problēmas un grūtības. Un te ir pirmā lielā krīze, kur viena cilvēka saka, nē, es tomēr mēģināšu to ārējo pasauli sakārtot, un tur ir tā man laima, un viņi mēģina turēties pie tā. Bet kāda cita cilvēka saprot, nu, es nespēšu visticamāk to ārējo realitāti tā 100% pieregulēt savām vēlmēm un vajadzībām. Un tad mēs nonākam pie mazliet citas pasaules izjūtas un arī cita līdz ar to garīgumu. Jo tad, kad mūsu fiziskā pasaule vairs nedod mums visu, ko mēs gribam, vai mūsu vēlmes tātad kļūst aizvien izteiktākas un tādas, ko arī apstākļi paši par sevi nevar apmierināt, tad cilvēks bieži vien sāk meklēt garīgumu. Redziet, kas paliek. Sākumā man viss ir iedots gatavā formā. Tad es saprotu, ka principā man vienkārši ir jāpaprasa kādam. Bet tad es vienā brīdī saprotu, ka īstenībā, jā, nu es prasu, bet nenotiek. Es tā kā arī saprotu, ka īstenībā, nu tas būtu arī starp citu diezgan traki, ja jebkura ideja, kas man ienāk galvā uzreiz piepildītos. Tas nebūtu labi nemaz īstenībā. Un tad es saprotu, ka ir tāda pati situācija, ka pasaule ir tāda, kāda viņa ir, viņa tā kā bišķiņ pakļaujās manām vēlmēm, bet ne pārāk. Arī Dievs beigās neklausa katrai manai lūkšanai, un man tika sacīts, ka ja es lūkšu pareizi, tad gan viņš klausīs, bet es lūdzu ļoti pareizi, un viņš vienalga neklausa. Un tad es sāku saprast, ka man jātiek ar lietām pašam galā, Nu jā, nu es varētu mēģināt vienkārši nopelnīt vairāk naudas, bet es saprotu, ka tur arī kaut kādas robežas ir. Un tad beigās es sāku domāt, kā mēs pagājušajā lekcijā par to runājām, es sāku domāt, ka varbūt garīgums nozīmē, ka es kā reizi mācos savā prātā, savā apziņā strādāt ar sevi, ar savām vēlmēm, ar savām domām tā, lai es justos labi par spīti tam, kā ārējā pasaule neapmierina visas manas vajadzības un visas manas vēlmes. Un tad mēs nonākam pie viena cita tātad, akcentu garīgumā, kur pēkšņi mēs tā kā, un es domāju, daudz cilvēku mums līdzās to tā piedzīvo, mēs tā kā it kā mūsos sabrūkta tā ticība, Mēs kaut kā vairs neticam, ka tas viss tā vienkārši notiks, ka mēs tur palūksim, izdarīsim pareizās manipulācijas un viss mūsu dzīvē veiksmīgi notiks. Mēs saprotam, ir jāstrādā ar sevi, ir garīgi jāaug. Ir jāmācās pozitīvi domāt, ir jāmācās izturēt dažādas ciešanas un grūtības, ir jāmācās piesaistīt laimi, nevis nelaimi un tā tālāk un tā joprojām. Dažādi tas tiek aprakstīts, kur mēs veidojam šo savu iekšējo pasauli. Un šis ir, kā es to nosauktu, tāds psihoemocionāls, tāds iekšējs mēģinājums vēl ar vienu izdarīt to pašu, tikai šoreiz nevis ar ārējo pasauli, bet iekšējo pasauli. Ja, atceraties, pagājušajā reizē runājām par stāstu par Gautamu Budu, kurš sāka ar to, ka viņam bija ārējā pils, kurā viņš tad nu, varēja dzīvot un ko viņa tēvs bija iekārtojis, lai viņam tur viss būtu labi un lai viņš nepazītu ciešanas.
Bet tad kādā brīdī tā pils kļūst par šauru, dažādas ir versijas, vai viņš vienkārši interesi pēc, vai pat varbūt piespiedu kārtā, viņš saskarās ar to, kas tomēr ir ārpus šīs pils, respektīvi, nav iespējams uzbūvēt perfektu fizisko realitāti, tāpēc, ka vienkārši mūsu vēlmes ir tik šķērsas, ka pat gribēdams nevar uzbūvēt tādu fizisku realitāti, kas apmierinātu visus manas vēlmes, tāpēc, ka man šodien gribas kaut ko citu nekā rīt, un rīt kaut ko citu nekā vakar. Es esmu spiesis no tās pils iziet ārā. Un tad, ko Buda dara, viņš nododas dažādiem garīgiem meklējumiem. Un šeit es redzu tātad šo nākamo lielo stadiju, kur iet runa par dažādām tehnikām, ar kurām es pēdējā konsekvencē, un šo ir ļoti svarīgi saprast, un te ir tā kritiskā nots, es pēdējā konsekvencē mācos nodistancēties no tā, ka pasaule nav tāda, kādu es viņu gribu, un es uzbūvēju sevī vienu alternatīvu pasauli. Garīgajos meklējumos tas izpausties, tad citu ļoti dažādi. Tas var izpausties gan kā tiešām kaut kādas meditatīvas, psihotehnikas un prakses, ar kurām es tā kā kā lai pasaka, es kļūstu tāds, kas stāv mazliet pāri visam, kas pasaulē notiek. Bet tas var būt arī, piemēram, saistīts ar to, ka ļoti daudzos gadījumos cilvēki sāk būvēt šīs alternatīvās realitātes, kaut kā viņi dzīvo tādā mazliet tēlu un fantāziju, lai nelietotu skarbākus vārdus pasaulē, kurā viņi ir uzbūruši kaut kādu citu īstenību. Un tajā tad viss ir kārtībā, un tajā tad viss ir perfekti. Bet redziet, tā problēma ir, ka īstenībā arī tad, ja mēs šādi uz iekšu garīgumu saprotam, ka es tagad atrocīšu piedodas. Un ja līdz šim es gribēju nopelnīt naudu un sakārtot ārējo pasauli, tad tagad es atrocīšu piedodas un es sakārtošu savu iekšējo pasauli. Un es vairs nezināšu, kas ir bēdas. Tā problēma ir, ka tanī brīdī, kad mēs šādi rīkojamies, mēs attālinamies no paša lielākā un paša interesantākā, kas vispār šai pasaulē ir, un tā ir mūsu dzīve. Tā ir šī realitāte, jo redziet, kas pa lietu. Garīgums, kas aizved fantāzijās, vai garīgums, kas liek man nodistancēties no pasaules, un to tūkstošu reizi mēs esam atkārtojuši. Šis garīgums ir salds, un reizē viņš ir baisi bēdīgs. Baisi bēdīgs. Proti tādā nozīmē, ka tā cena, ko tu maksā par to iekšējo mieru un skaidrību un tā tālāk, bieži vien ir tas, ka tu neesi labā kontaktā ar to, kas reāli notiek. Un ja tu neesi labā kontaktā ar to, kas reāli notiek, tad tas nozīmē, ka agri vai vēl kārtējo reizi šis burbulis draud pārsprākt, Un ja viņš nepārstrāks, tad, kā jau teicu, tas ir gandrīz vēl sliktāk. Jo tas nozīmē, ka tā arī visu mūžu pavadi kaut kādā abstrakcijā. Kāpēc es to saku? Tāpēc, ka ļoti bieži, tad, kad jūs lasat, piemēram, tekstus par meditāciju un par visiem šiem iekšējiem garīgiem vingrinājumiem, jūs nonāksiet, piemēram, pie tādām frāzēm, kur cilvēki runās par vienotības pieredzi, par brīnišķīgām pieredzēm, kas viņiem ir bijušas meditējot. Kur viņi ir, teiksim, nu, sajutuši pēkšņi, ka visa pasaule ir gaismas pilna vai vēl kaut kas. Un es negribu atkal to visu kritizēt, tāpēc, ka pieredzes ir dažādas un kas mēs esam, lai citu cilvēku pieredzes kritizētu. Bet es vēršu jūs uzmanību, ka daudzos gadījumos, kā es to arī pie sevis esmu piedzīvojis, šādas pieredzes rodās tieši tad, kad kaut kādu iemeslu dēļ, tu esi veiksmīgi, varbūt pat apzināti tā negribēdams. Tu esi veiksmīgi, kā jau teicu, abstrahējies, nodistancējies no tās konkrētās, bieži vien ļoti skarbās, cīņu un konfliktu un sāpju pilnās pieredzes. Un tad ir labi. Bet tiešām ir labi. Tas ir tā kā to esi tāds stikla sienas, ieraugu pasauli kustās. Un ir labi, ka viņi kustās. Un viņi tā, tomēr skaisti, un tomēr tā vienoti.
Un es tagad mazliet ironizēju par to, jo principā pieredze ir ļoti labas. Un daži teikt, tas ir labākais, kas ar mani ir noticis visu dzīves garumā. Ja problēma ir, tu nevari šādu stāvokli noturēt, izņemot vienu gadījumu, ja tu mēģini patiešām dzīvot tai citā realitātē. Jo pretējā gadījumā tev jānāk ārā no tā sava stikla burbuļa, tev jākāp lejā, un tev jāatgriežas atpakaļ. Tajā ļoti skarbajā realitātē, kurā tu esi. Un tāpēc, lai cik saldas kādreiz būtu mūsu garīgās pieredzes, kā atsevišķi stāvokļi, kuros mēs sevi novedam, es aicinu ieraudzīt, ka tā ir daļa no mūsu ceļa, un vienmēr vērst uzmanību sevī uz to, ka tādā brīdī mēs nodistancējam, abstrahējam sevi no tā, kas ir īstenībā mūsu dzīves īstā realitāte. Un mēs uzbūvējam tātad vēlreiz šīs garīgās pasaules, un tur mums ir kaut kādas savas atbildes, un tur mums ir kaut kādas savi redzējumi. Piemēram, ļoti bieži cilvēki, piemēram, ļoti skaidri runā par dzīvības un nāves jautājumiem, vai tur laulības jautājumiem, kamēr viņi ir jauni. Es būtu, nu, salīdzināšu jauni. Vai, piemēram, tur, nu, tiksim, kā tur saglabāt, vai ne, tur možumu līdz vecumdienām, nu, baigi forši par to ir runāt, teiksim, nu, 30, 40, 50 pat būtu gadu vecumā. Kamēr tā realitāte tā kā bišķiņ tev ļauj tai savā ilūzijā dzīvot. Es jau pat tad ideju, tā kā es mēģinu atgriezties tai ēdenē, bet es to izdaru iekšēji, es mēģinu tā kā iekšēji uztaisīt to citu pasauli. Un ir vajadzīgs laiks, lai tu saprastu, ka bieži vien šie burbuļi un šīs abstrakcijas īsti līdz galam nedarbojas. Un tad ļoti bieži mēs nonākam pie otrās lielās garīgās krīzes, kas ir tas brīdis, un tas ir ļoti nepatīkams brīdis. Tas ir ļoti nepatīkams mirklis, kad tu saproti, ka arī šitā lieta nedarbojas. Nē, nu viņi darbojas. Nu kā? Nu piedošana lūdzu. Nu, protams, ka arī naudas pelnīšana daļu no tavas dzīves problēmām atrisina un daudz no tavām sāpēm samazina. Nu, ja tev nav jāsalst uz ielas zem tilta, tad ir labāk. Nu, skaidrs. Tieši tāpat, ja tu iemācies tur, teiksim, strādāt ar savu psihi un domāt pozitīvi tur un tā tālāk, tas, protams, ir labāk. Bet tas sarežģītais ir, ka tas neatrisina fundamentālos jautājumus. Tu nevari tā sagrozīt savu psihi, lai tu neredzētu to, kas ir, un vienlaikus, lai tas nebūtu zaudējums, lai tas nebūtu kaut kāda tāda, kā jau teicu, dzīve, kur tu nemaz nedzīvo šo dzīvi. Tur ir pretruna tajā visā. Un tagad cilvēks to saprot, tad bieži vien viņš nonāk totālā tumsā. Daži garīgi autori lieto ļoti skarbus un ļoti tāds sulīgus dažādas apzīmējums. Kāda ir tā tums, ka tu saproti, ka ne tikai tavi fiziskie centieni uzcelt savu sapņu pili nedarbojas, un tur vienalga ienāk iekšā tas, ko tu negribi, bet arī šie tavi garīgie centieni ir ar ļoti skaidrām limitācijām. Un viena no galvenajām limitācijām ir, ka tev ir, kā mēs arī pagājušajā jau runājām, faktiski tev ir neiedomājami liela proporcija no spēka un laika jāveltī tam, lai turētu zem ūdens tos lielos putuplasta gabalus, kurus tu negribi redzēt. Lai tu noturētu šo ilūziju, lai tu noturētu šo savu iekšējo pili. Es esmu, piedošanu lūdzu, es esmu pie sevis to piedzīvojis, bet es esmu arī pie citiem to redzēt. Kad cilvēki tik ļoti rūpējas par savu iekšējo mieru, ka viņi nevar vairs uzvesties kā normāli cilvēki, jo te viņi zina, ka ir problēma, te viņi zina, ka ir problēma, tas man nāks par ļaunu. Tad kur te tu dzīvo? Un tagad tev tas aiziet, ka arī šie te centieni sevi saregulēt nevienmēr ir produktīvi. Kā jau teicu, tad iestājās liela, liela tumša dziļa nakts, kas pārāk ļoti nepatīkamā pieredzē, ļoti tādā izmisumā lielā. Redziet, līdz šim es varēju domāt, ok,
Es biju tāds materiāls cilvēks, nu labi, tur nebija visas atbildes, tagad es biju garīgs cilvēks, tur ir visas atbildes, tur ir laime, tur ir pilnība. Izrādās, tas nav tik vienkārši. Izrādās, jā, kamēr es sēžu uz sava mīkstā spilvēna, un tāds, zinu, jāsēž kādās meditācijās, tāds tepiķītis foršs. Dubultais, mīksts, spilventiņš, un ir silts, un ir gaiši, un es tā nopūšos. Es jau ir labi, ir reāli labi. Tas tā ir. Bet tad dzīve to noslauk. Un kas tad ir? Kas paliek pāri tā? Un šeit mēs nonākam pie tā, kas, manuprāt, ir ļoti svarīgi to ieraudzīt un kā varbūt arī vārdos pat noformulēt, kad te mēs nonākam vienā pilnīgi vēl citā kaut kādā, nu, līmenī, jā, bet bez zakal ironijas, vienkārši citā kaut kādā stāvoklī, teiksim tā, kur mēs pārējām no tādas tehniskas pieejas lietām, tādas praktiskas pieejas lietām, uz situāciju, ko es nosauku par eksistenciālu pārdzīvojumu. Un redziet, ir milzīga starpība starp psiholoģisku, psihoemocionālu stāvokli un eksistenciālu stāvokli. Psihoemocionālām pieredzēm un eksistenciālām pieredzēm. Un ko es ar to domāju? Es ar to domāju, ka tieši tanī brīdī, kad cilvēks piedzīvo šo totālo katastrofu, tā katastrofa ir tāda. Atkal es esmu izmests ārā no šīm te rūpīgi veidotajām ideālajām situācijām. Atkal nav labi. Tas var novest pie, kā jau teicu, totāla izmisuma. Bet tas var novest arī pie tā, kas ir īstenībā no kristietības vietokļa. Pirmais patiesi dziedinošais punkts. Un tas pirmais patiesi dziedinošais punkts ir, ka tu saproti, es nevaru to nokontrolēt. Es patiešām nevaru neko izdarīt ar to faktu, ka mana dzīve notiek. Notiek tā, kā nevienmēr es to gribētu. Vismaz kā es to esmu iedomājies, kā viņai vajadzētu notikt. Un cilvēks nonāk tātad pie situācijas, kurā bieži vien mēs esam vienkārši spiesti pieņemt to, kas ir un kā tas notiek. Mēs pat nevaram vairs abstrahēties no tā. Mēs sākumā mēģinājām to fiziski salauzt. Tas mums neizdevās. Nu tad es mēģināšu ignorēt to. Bet arī tas man neizdodās. Nu, tā ko man darīt? Izmainīt nevaru. Nereaģēt nevaru. Kur? Lai es eju? Jā. Totāls izmisums. Totāls izmisums, draugi. Tas ir traki. Tas ir reāli. Briesmīgs stāvoklis. Un tad cilvēki, jā, tas ir tāds uz robežas. Visos jautājumos. Bet, kā jau teicu, tieši tur parādās tas pirmais solis, ka tu saproti, nu nav jau variantu. Ir variants, bet nu to ir neapskatīšu. Bet, eksim, nav jau variantu. Ir īstenībā, nu, ir tas, kas ir. Ir acīm redzot. Jāļaujās tam, kas ir. Un jāskatās, ko es ar to varu izdarīt un ko es ar to nevaru izdarīt. Un jāsaprot, ka pēdējā konsekvencē mana dzīve nav manā pakļautībā. Ja es ar šo es saprotu savu mazo ego, kas ir spējīgs tur zini visu kaut ko domāt un darīt, bet nevar nokontrolēt visas lietas. Es esmu spiests. Vai varbūt es mācos atsacīties no šiem centieniem savu dzīvi, paņemt savās rokās
un uztaisīt tādu, kādu es to gribu redzēt. Un tanī brīdī, kad cilvēks no lūk no kristietības viedokļa, viņš atsakās no saviem centieniem atpestīt sevi. Viņš arī pirms tam varbūt jau ir tik daudz varbūt prātiņu viņam ir bijis, ka viņš saprot, ka viss nesāks un nebeidzas ar fizisko realitāti. Un ka reliģija un ticība nav stāsts par to, ka tagad kā manipulēt ar dievišķajām būtnēm, lai viss manā dzīvē būtu perfekti. Viņš varbūt ir sapratis, ka tas viss ir mazliet komplicētāk. Bet viņš vienalga ir sapratis, ka es nevaru tajās debesīs uzkāpt. Es nevaru viņas ar saviem spēkiem iekarot. Tad tanī brīdī iestājas tas punkts, kur tu vienkārši sevi atdod tajā realitātē. Mans kolēģis Kaspars šo tad iesveicis mācībā runā par līdzīgām tēmām un līdzīgā veidā tās lietas skaidra. Un es zinu, viņam patīk lietot salīdzinājumu ar galvas sāpēm. Viņš saka, ka viņam sāp riktīgi galva, tad bieži vien ir tā, nu ko, nu tu iedzer tableti, vai ne, tas fiziskais risinājums, nu tu iedzer tableti, tā kā bišķi vieglāk varētu būt, bet nē, turpina viņa sāpēt tā galva. Un riktīgi sāp. Un tad mēģina nedomāt par to. Nedomāt par to. Tu esi tajā visā iekšā. Tu esi tajā visā iekšā. Un tu gribētu aizbēgt. Es nevaru aizbēgt. Es esmu izdarījis to, ko es varēju izdarīt, un tālāk es neko nevaru izdarīt. Un tas ir tikai šausmīgi. Nu, viss būtība taču ir kaut ko mainīt, darīt, taisam tā, šitā, taču vēl tu neesi izmēģinājuši to visu, tur dot labus padomus, ko vajadzētu darīt, jo slimāks kāds ir, jo vairāk tur pārējie viņi tur kačā augšā, tur cīnies. Un es visu laiku cīnos. Un tad tu atlaid vaļā. Viņš saka, un ziniet, kas notiek ļoti bieži. Ļoti bieži notiek tas, ka tieši tanī brīdī, kad tu esi nosacīt atdevies, padevies tajā lietā, tā lieta kļūst maķinīt vieglāk. Tas nav tā, ka viņi pazūd vispār nebūtnē. Tā nav metode, ar kurā izvairīties no tā. Bet viņa kļūst vieglāk. Viņa kļūst panasā. Tieši caur to, ka es esmu it kā Atteicies no kontrolas, viņa kļūst kontrolējama, bet to nekontrolē vairs es, bet to kontrolē tas lielais konteksts, kam mēs pieņem. Un es atļaušos sacīt, mīļā draugi, ka šī ir tā garīgā pieredze, uz kuru mums īstenībā rāda arī tā skaitā meditācijas praksa. Kā jau es jums teicu, ja tu meditē, lai tev būtu daudz naudas, nu labi, tā neviens. Nu, tu meditē tāpēc, lai izkopi savu radošu, vēl kaut ko. Tas ir viens līmenis, ir ok. Ja tu meditē tāpēc, lai tu nejustu sāpes un bēdas, tas ir viens vēl cits līmenis. Bet iespējams, ka tas sarežģītākais no vienas puses un no otras puses, tas patiesākais, manuprāt, kaut kādā ziņā līmenis, ir tas, ka tu saproti, ka meditācija nozīmē praktizēt šo mirkli, kurā tu esi nevis abstrahējies no pasaules, tu esi viņā klātesošs, bet tu necenties viņu tūdaļ izmainīt, bet tu centies ļauties. Tam, ko tu varbūt ar prātu pat īsti nesaproti. Tam, ko tu nespēji, tu tiešām nezini, vai tas beigsies, kā tas beigsies, kad tas beigsies, pie kā tas novedīs, bet tu mācies uzticēties. Lūk, kristietība to ļoti skaidri formulē. Viņa teica, patiesībā stāsts ir par ticību Dievam. Un es jums vēlreiz atgādināšu, ka tad, kad kristietība runā par to, ka mums vajadzētu ticēt Dievam, tas nekādā ziņā nenozīmē, ka kristietība saka, ka ir ļoti svarīgi uzskatīt, ka ir Dievs. Ne Dievam, ne kādam citam nav ne jausmas, ne nekādas intereses par to, vai mēs atzīstam viņa esamību, vai mēs viņu neatzīstam. Manas pēc neatzīstam. Nav. Bet ticēt Dievam kristietības izpratnē nozīmē uzticēties šai radošajai plūsmai, kura mūs ir veidojusi. Uzticēties tam, kas ir lielāks par mani. Tam, kuru es nekontrolēju. Tam, kas ir veidojis šo pasauli.
kurā es gribētu izveidot savu pili. Un nelaist tur iekšā tos, kas man nepatīk. Gan cilvēkus, gan notikumus. Viņš ir radījis visu šo realitāti. Uzticēties tam? Nē. Ziniet, nē, es jau ticu Dievam. Tas ir skaidrs. Bet tad, kad ir riktīgi slikti, tad es ķeros pie airiem un es airēju. Un tas ir stāsts, protams, no evaņģēlijiem, vai ne? Jūs atcerieties, kā mācekļi tur piedzīvo vētru laivā, vai ne? Un sāk prēkt, mēs grimstam, mēs pa galam, viss cauri ir ar mums. Un ja viņiem pajautāt, vai tu tici Dievam? Protams, ka es ticu Dievam. Visu, nu kā, nu skaidrs, ka es ticu Dievam. Nu, nav šaubu. Pagā, bet tu tici Dievam, vai tu netici Dievam? Nē, es ticu Dievam, es ticu, ka Dievs ir. Nu, te ir kaut kāda pasaule, kurā notiek visādas niedzības. Nes, kāpēc Dievs neskatās uz to visu. Nes, ticu, ka viņš ir. Jūs saprotat ideju? Bet ticēt Dievam. Nozīmē ticēt tam, kas ir visur klātsošs un visur darbojas. No mācītāji. Bet ciešanas, bet sāpes, bet bēdas. Nu, bet kā tad tur? Nu, kas tad tur? Un man jums jāsaka, man nav ļoti labas atbildes uz to. Bet es zinu, ka to nav iespējams atrisināt ar fiziskiem paņēmieniem. Un to nav iespējams visu atrisināt ar to, ka mēs vienkārši nodistancēsimies no tā, kas notiek. Un par spīti visam, kas notiek, jūtīsimies labi. Vai tad nav tā, ka būt cilvēkam tas nozīmē piedzīvot visu emociju spektru? Tas nozīmē iziet visam cauri, tas nozīmē pieredzēt visu līdz galam. Un tas ir tas mirklis, kad cilvēks ļoti bieži piedzīvo dīvainu atvieglojumu. Viņš iziet cauri tajā dvēseles tumšajai naktī, kur viņa koncepti par Dievu ir sabrukuši, kur viņa ličinējie svētukšanas centieni ir sabrukuši, kur īstenībā viņš pēkšņi saprot, ka viņš ir tikpat nabaks, kā bija pašā sākumā. Izejot cauri šai naktī, es vienā brīdī ieraugu cita veida gaismu. Nevarētu sacīt, netuvu nevarētu sacīt, ka es vairs nejūtu sāpes, vai ka man ir viss skaidrs, ložotā. Bet es esmu atradis kaut kādu iekšēju zināšanu, kaut kādu iekšēju punktu, kurš ir nevis distancēts, bet gluži otrādi. Es nezinu, man neizdodas vienmēr to pareizi pateikt, bet es mēģinu jums parādīt, ka tas ir pilnīgi pretējis tam iepriekšējiem punktam, kurš sacīja, te ir visādas ciešanas, bet es tam stāvu pāri. Jūs saprotat ideju, vai ne? Citiem ir stress. Man nav. Es neļaujos stresināt. Šeit ir pilnīgi pretējs process. Te ir tā iešana iekšā, kad tu saproti, nav variantu, un tu ej iekšā tajā. Bet tur taču sāp. Jā. Bet tur taču ir tā. Jā. Bet kā tad tu vari iet iekšā? Kā? Kas notiek ar tev? Es uzticu. Vai, cik jocīgi tas izklausās. Un tas ļoti jocīgi izklausās, kamēr mūsu tās iepriekšējās cerības nav sabrukošas. Un šeit man gribētu jums teikt, ka jums ir labas cerības, turpiniet cerēt. Nē, nopietni, tas, ko es runāju, nav patīkami. Es faktiski kaut kādā ziņā ar pilnu sirdi nevarētu to dvēseles nakti nevienam novēlēt. Tas reāli nav labi. Tas ir traki. Tas ir, nu tas nav joki, tas nav tā, ka vienkārši, ziniet, nu kaut kāds slikts garstāvlis uznāca. Jo tur ir cerība, ka es varētu pieregulēt to garstāvlu. Bet šeit ir runa par to eksistenci. Ļaujiet man izkāpt, bet nav jau kur izkāpt. Un, jā, tas ir traki. Bet dažkārt tas ir vienīgais veids. Protams, tīri teorētiski, mēs varam līdz ticībai nonākt arī pa citiem ceļiem, bet piedošam lūdzu, vai tad mēs to darām? Vai tad mēs tā uzticamies visam? Mēs esam tā kā precīzi tā kā mācekļi. Mēs ticam Dievam līdz brīdim, kamēr laiva grimst. Tā kā laiva grimst, tad mēs ticam saviem airiem un tad mēs ticam visam pārim citam. Starp citu. Tā kā laiva grimst, ir jāairē un ir jāsmeļ laukā. Es ceru, ka tas atkal ir viens tāds paradoks, ko jūs mēģināt satvert. Es nerunāju par to, ka tev ir vienkārši jālaižās dibenā, jo tas nozīmē atkal distancēties. Ā, mana laiva grimst, bet es paļaujos.
Ne tā. Bet, reku, ir kaut kādi notikumi. Es mēģinu tajos iet iekšā. Es mēģinu viņus risināt, es mēģinu viņus darbināt, es mēģinu tur darīt to, kas no manis ir atkarīgs. Bet es saprotu, ka mana dzīve nav manās rokās. Ja kaut kā es te gari runāju, bet es gribēju pateikt īstenībā pavisam vēl kaut ko citu. Es gribēju pateikt to, ka nonākt līdz šim mirkli, ka tu esi atdevis beidzot to kontroli. Bez pretenzijas, ka kontrolas apdošana iedos tev kontroli. Jūs saprotat ideju, vai ne? Tas tās jau ir tās iepriekšējās lamatas. Ā, mācītājs teica, ka labākais veids, kā apklusināt vētras, ir paļauties uz Dievu. Metode rokā. Līdz šim es skaitīju lūkšanas, tagad es zinu, kas man ir jādara. Man ir jāpaļaujās uz Dievu. Un es paļaujos, bet vētra turpinās, bet es vēl stiprāk paļaujos, bet vētra turpinās. Nestrādā. Redz, ja tā ir tā lieta, tad, protams, tas ir kaut kas cits. Es gribēju teikt tā. Tad ir brīdī, kad es saprotu, nu, viss. Vienīgais, kas man atliek, ir vienkārši būt. Ļauties. Tanī brīdī, kā jau teicu, piemērā galvas sāpēm, tu bieži vien piedzīvo īpatnēju mieru. Tu piedzīvo tādu ļoti savdabīgu, starp citu tas nav slikts vārds, apskaidrību. Kaut kādu interesantu, kaut kas tevi bišķi pamainās, iepratītam, kā šī situācija tiek redzēta un izjust. Un bieži vien tas ir arī mirklis, kad tās vētras paradoksālā kārtā norimst. Bet lūdzu šos manus vārdus neuztveriet kā metodu. Tad tas ir galā. Bet ja jūs to tā vienkārši mēģināsiet un darīsiet, jūs redzēsiet, dzīve mūs nes. Vēl viens piemērs ir tā kā, nu, tu, mēs zinām, ka cilvēks var nogulties saucamajā zvaigznītē ūdenī. Un ja viņš tā riktīgi to izdara un tā savā ziņā ļaujās šim procesam paradoksālā kārtā, viņš nenokļūst. Tā sajūta ir, ka es tulīt nokļūtu. Bet kaut kādā ziņā tas ūdens tev nes. Un tā ir precīzi tā pieredze. Jo tu tur kulies, jo tev ir lielāka iespēja sarīties ūdeni un nokļūt riktīgi. Bet ja tu kaut kādā ziņā ļaujies, bet nevienmēr tas izdodas, nevienmēr tas ir iespējams, savādā kārtā tā realitāte tomēr tevi notur. Tāpēc kristieši saka, mēs drīkstam ticēt Dievam, mēs drīkstam uzticēties savam radītājam, mēs drīkstam zināt, ka tam ir kaut kāds pamats tā darīt. Bet lūk, es gribēju teikt, ka tā ir tāda pieredze, kura pirmo reizi cilvēkam iedod, kā jau teicu, šo iekšējo tādu apskaidrības mirkli. Bet. Sākt ticēt vai sasniegt apgaismību ir salīdzinoši vēl vieglāk. Salīdzinoši viegli nekā ar šo lietu tagad tālāk dzīvot. Jo redziet, atsevišķos mirkļos jau mēs to palaižam vaļā. Bet tik līdz mums paliek labāk, vai jums nav gadījumā tā? Man tā ir. Zin kā, nu viss ir vispār viss ir slikti, es saku, labi, Dievs. Ok, es ļaujos. Tad es dzirdu, vējuši noklust. Lietus beidzās. Es atais acis vaļā. Es esmu bišķi atgājis. Un es ņemu stūru rokās. Un es saku, nu tagad, tagad gan. Tagad es atkal. Man aizmirstās visas tās pieredzes, man aizmirstās tas, ka man neizdevās. Bet nu tagad gan, man tādies brīnči, man ir cikls tāds, es ļoti atvainojos, bet nopietni. Es reāli to esmu pie sevis pat pamanījis. Starp brīžiem, kuros es esmu ļoti pārliecināts, ka es varu izdarīt lietas. Un starp tiem brīžiem, kuros es piedzīvoju, ka tas tā nav. Un lūk, tas stāsts par to, ko mēs daram meditējo, draugi, ir,
Īstenībā meditācija savā dziļākajā būtībā, tas, kā mēs kristieši to saprotam, pat netik daudz ir kaut kāds tāds tagad baigais instruments, ar kura palīdzību tu to eksistenciālo pieredzi iegūsi. Es atvainojos, ka es tā lēkāju vēlreiz, bet es vēlreiz vēršu jūs uzmanību. Ir milzīgs starpības starp psihiska rakstura pieredzēm visādām krāsainām lietām un eksistenciālu pieredzi, kur tu runā par, kur tu piedzīvo kaut kādu pozīcijas maiņu iepratī realitātei, kā tādai, kas var būt pavadīta ar krāsainiem fenomeniem un var galīgi nebūt pavadīta ar krāsainiem fenomeniem. Bet tajā brīdī, kad tu šo eksistenciālo, respektīvi, tā man jāsaka, tā, kad tu meditē, tad tu vari piedzīvot tos psihiskos fenomenus, protams. Bet tas nav īsti mērķis. Un meditācija kā tāda var viena pati būt bišķi pa maz, lai tu piedzīvotu arī to eksistenciālo pārmaiņu. Bet tas, kas meditācija īstenībā ir, viņi ir vienkārši, viņi ir viens no instrumentiem, kas palīdz mums šo eksistenciālo, patiesi garīgo, reliģiski dziļāko pieredzi savā dzīvē īstenībā. Jo tas lielais jautājums tātad vēlreiz ir, ka tad, kad tu esi pieredzējis šo te ļaušanās momentu, savienojies ar realitāti un sapratis, ka tā realitāte ir, ir krāsaina un brīžiem ļoti nepatīkama. Ļoti, ļoti nepatīkama. Bet, ja tu eji tajā iekšā, savādā kārtā, viņa nav tik briesmīga, kā tavs prāts to īstenībā konstruē, un īstenībā tieši ieskatoties savām bailēm acīs, un tieši ieskatoties tajā faktā, ka tu esi mirstīgs, un tieši ieskatoties un iet iekšā tajā, ko tu šobrīd jūti, tu īstenībā piedzīvo paradoksālu risinājumu un iespēju doties tālāk. Šo pieredzi nepieciešams noturēt un īstenot ikdienā. Un tad, ko kristieši dara, ir, mēs mācamies meditēt. Mēs mācamies apsēsties un visu laiku atgriezties šajā punktā. Visu laiku atgriezties šajā tīrās klātbūtnes, nekomentētās, neapspriestās dzīves punktā. Un tāpēc meditācija nesaraujam saistīt manā izpratnē. Arī ar to mācību, kuras daļa mēs esam, ar šo pasaules uzskatu, kuras daļa mēs esam, un ar to, ka mēs varam viens otru atbalstīt, un ar to, ka mums ir kaut kāds ietvers, kurā mēs to darām. Ja. Jo, ja mums ir bijusi kāda svarīga garīga pieredze, tad veids, kā mēs to varam savā ikdienā noturēt, ir, ja mēs pie tās atgriežamies. Ja mums ir kaut kādi pieturs punkti, kuros mums tas tiek atgādināts, un kurā mēs sev to atgādām. Un tāpēc lūdzu, mīļie draugi, tad, kad mēs šodien vai kādā citā reizē meditējam, lūdzu atcerieties vēlreiz. Meditācija nav brīnumnūjiņa, tik tālu mēs saprotam. Mēs esam atgājuši no sajūtas, ka lūkšana ir mērķis paprasīt debes tēvam, lai vienkārši kaut kas būtu. Es nenorakstu šādas lūkšanas nozīmi. Es vienkārši saku, ka mēs mīlam savus vecākus ne tikai tad, kad viņi izdara visu, kas mums ir ienācis prātā. Mēs mainam mazliet savu domāšanu. Meditācija nav arī psihotehnika, kura mūs padarīs laimīgus ar to, ka mēs spēsim sevi abstrahēt no savām emocijām, no savām sajūtām, no saviem dzīves notikumiem. Meditācija grib mūs atgriezt tajos punktos, kas mums visiem šeit klātesošiem, mēs esam pietiekami nodzīvojušie pasaulē, mums visiem tas ir pazīstams. Tajos punktos, kur es pieņemu katram no jums ir šī pieredze, es biju novests līdz kliņķim, es domāju, ka sliktāk vairs nevar būt, un tanī brīdī es sapratu, nav variantu, un es vienkārši teicu, lai notiek, un notika. Notika dažādas lietas, bet te es esmu. Notika kaut kas, ko es esmu varējis izturēt, un es esmu šeit. Un meditācija mums grib atgriezt šajos mikros. Jūs saprotat ideju? Tajā tīrajā akceptants un pieņemšanas
brīdī, kas ir pati grūtākā un reizē vienīgā patiesā, manuprāt, vienīgā patiesā atbilde uz šiem lielajiem mūsu eksistenciālā līmeņa jautājumiem. Vēlreiz. Es to salīdzinātu. Ar jautājumu par nāvi. Un teiktu tā. Cilvēks kādā brīdī varētu sabīties, un mēs visi sabīstamies no tā, ka mūsu dzīvē ir robežas. Mēs saprotam, mūsu dzīvē, mūsu mīļo dzīvē ir robežas. Kāda varētu būt atbilde? Un tas neeksistenciālais līmenis, tie pirmie līmeni, sacītu, nu, analoģija. Es šeit lietošu analoģiju. Analoģija būtu tāda. Dzīvosim veselīgi dzīvesveidu. Lietosim zāles. Būsim veseli. Tā ir atbilde. Atbilde uz nāves realitāti ir viņas atlikšana. Viņas apkarošana. Viņas... Un mēs nepieļausim pat domu. No vienas puses, ok. Pirmkārt, es ļoti atbalstu veselīgu dzīvesveidu, otrkārt, es atbalstu to, ka nevajag slikts domas domāt. Bet vai jūs mazliet piekristu, ka visticamāk mēs neesam atrisinājuši šo problēmu tādā vietā? Un tieši tas pats ir ar dzīves duālo raksturu kā tā. Ar to, ka mēs nevaram šīs dzīves pretrunas atrisināt, pieķeroties vienam galam. Mēs viņus varam atrisināt tikai šajā eksistenciālajā līmenī, kur ir runa par mūsu principiālo dzīves pozīciju un gatavību tajā atvērties. Lūk, un tas ir tas, ko vēlreiz atkārtošu meditācija mums māca. Viņa aicina mūs vingrināties tajā, bet ar visu šo garo stāstu es gribēju pateikt, ka pirmkārt ir svarīgi nepārprast, kas ir meditācijas uzdevums, bet otrkārt ir ļoti mēs varu saprast, ka īstenībā mūs māca dzīve pati. Un kādreiz mēs pretojamies šai mācībai, bet meditācija ir vienkārši viens pieturs punkts, kas tajā visā ļauj mums atkal un atkal atgriezties tajos svarīgajos izdzējas punktos, tajos pamatpunktos, uz kā mēs balstāmies. Okay. Kādi jautājumi var būt vēl droši? Jā. Nedaudz par to iziet par emocijām. Jā. Un par iziešanu no šīs brīnišķīgās garīgās stadijas skarbajā realitātē. Varbūt kā kontekstā šo saistās vārdu no jaunās darības par kas ir kara augas. Mīlestība, prieks, miers, pacietība, laipnība, labprātība, uzticība. Šīs ir brīnišķīgas īpašības, un kāds varētu lasīt un domāt, ka miers un mīlestība un prieks, tās ir tās īpašības, kur man jābūt 24 stundas, 7 dienas, 365 gadā, vai ne? Un kāpēc, lai es iet ārā no šīs brīnišķīgās stādījas? Jā. Paldies! Es domāju, ka šis ir ļoti, ļoti fundamentāls jautājums, tāpēc, ka arī kristietība, līdzīgi kā dažas austrumprakses, kuras mēģina pateikt un radīt iespaidu, ka garīgums nozīmē noteiktu emociju praktizēšanu un citu emociju noliekšanu, arī kristietība šādus un līdzīgus tekstus no jaunās darības bieži vien ir sapratusi tieši šādā formātā, ka no sērijas kristietim jābūt vienmēr priecīgam, smaidīgam, mīlīgam, laipnam un tā tālāk. Bet, vispirms par to konkrēto raksturiet, ne jau vēl te apstols Pāvils saka gara auglis ir, un tad viņš saka pirms šīs dažādās īpašības. Un tad tiešām ordināli tekstos stāv vienskaitļu vārds. Ar to viņš tā tad nedomā. Situācija, ka viņš šeit vienkārši ir uzrakstījis pareizo emociju sarakstu,
Un tagad nu, mēs varētu teikt tā, ok, prieka nav, bet toties ir liels miers un liela laimnība un pacietība vai otrā. Prieks ir, bet pacietības nav. Es atvainot. Respektīvi, tas ir viens rezultāts – gara augurs. Un ja mēs jautājam, kas ir gars, tad tas ir tas, tā ir tā dievišķā elpa, kas ir klātsoša pie pasaules radīšanas. Kad viss vēl ir tumšs un neiztaisīts, un ir dziļumi un ūdeņi, Dieva gars pūš pār ūdeņiem. Un faktiski tas nozīmē, ka tā ir tā dievišķā, radošā elpa un enerģija. Un visas šīs dienas lekcijas kontekstā, es pieņemu, ka ir iespējams dažādi vēl citi skatījumi un skatu punkti, es negribu tos nolikt, bet šīs dienas manas lekcijas kontekstā es sacītu tā, ka ir prieks un ir prieks. Ir miers un ir miers. Un šeit es atsaukšos uz pašu Kristus vārdiem. Viņš saka, savu mieru es jums dodu, savu mieru es jums atstāju. Ne tā, kā pasauli dodu, es jums dodu. Ir pasaulīgs miers un ir nepasaulīgs. Ir prieks, kurš ir prieks. Nu tādā nozīmē, normālā nozīmē, nu kā mēs to saprotam. Tādu prieku visu laiku just. Tas nozīmē būt jocīgam un deformētam cilvēkam. Bet ir tas dziļais prieks, ir tas dziļais miers, ir tā mīlestība, kas nav, bet kas ir mīlestība, tā kā kristieši to saprot. Un mīlestība un miers un prieks un laipnība rodas no tā, ka tu esi savienots ar šo Dieva garu. Un ko? Kā tu savienojies ar Dieva garu? Es teikšu hipotēzi. Tas rodas tanī brīdī, kad tu viņam ļauj. Tas rodas tanī brīdī, kad tu saki, te es esmu, runā ar mani, dari ar mani. Man nepatīk tas, kas notiek. Bet es te es esmu. Un tanī brīdī tevī rodās šīs īpašības. Kā tāda aizmetņa, kā tāds pirmās, varbūt, dzirkstelis. Bet tas pavisam noteikti nav tāds nu, ļoti vienkāršots skatījums, ka kristietis ir vienkārši cilvēks, kurš, kā jau teicu, nejūt negatīvās emocijas. Tāpēc, ka visām emocijām ir sava vieta, un noliekt emocijas nozīmē noliekt radītāju, kas viņas ir radījis. Un jā, mēs varam tiekties uz to, ka miers ir labāks nekā karš, prieks ir labāks nekā skumjas un bērns, bet es atļaušos uzreiz aizrādīt, ka Jēzus vairākas reizes raudāja evaņģēlijos. Es atļaušos aizrādīt, ka par viņu tika sacīts, ka tad, kad viņš bija Getsemanes dārzā, viņš baiļojās, tieši tāds tvāts tur ir, viņš šausmās atradās, tā, ka viņam asins sviedri tecēja, zinot, ka viņam ir jāmirst un kā viņam ir jāmirst. Ko cilvēki ar viņu dara un darīs. Un tas nozīmē to, ka vai nu tas ir kas ir, kas viņš nebija svētajā garā tenī brīdī, kas viņš bija grēkoja. Nē. Tas nozīmē, ka visas tās emocijas pietiek pie spektra. Bet, protams, ka par Jēzu sacīt, mēs varētu sacīt, viņš bija priecīgs, viņš bija mierīgs, viņš bija laipns. Tāpēc, ka viņš zināja, ka debesu Tēvs visas lietas ir radījis un veidojis. Tas kauss, kas viņam bija jādzer, bija baisi negaršīgs, baisi skāps, baisi slikts. Un vienīgais, ko mēs varam no viņa mācīties, ir, ka viņš sacīja, ja tas ir iespējami, Tēvs, lai šis biķers iet man secē. Un tad viņš saka, bet ne mans, bet tavs prāts nevar. Un šī ir tā mazā atslēdzība. Un šis ir tas, ko es mēģināju pateikt, kas ir tas kristīgais godīgums. Jēzus nemirst pie krusta, un tu ļoti svarīgi saprast, viņš nemirst pie krusta kā supermens. Viņš arī nemirst tā, kā tur Mels Gibsons viņa rāda tajā filmā, tas arī bišķi patāl. Bet viņš nemirst kā supermens. Nu jā, nu, vai ne, sitiet man krustā, es spēju atslēgties no tā. Nē. Viņš saka, man slāpst.
Un tas nozīmē to, ka viņš piedzīvo to visu līdz galam. Un tajā pašā laikā viņš uzticās tam, un tieši tur viņš atgūst tādu patiesu cilvēcību. Un es uzskatu, ka savā ziņā, tas, ko Kristus izcīja, tā visa rezultātā, kā reize šī patiesā spēja būt cilvēkam. Beidzot nenoliekt neko un izdzīvot to dzīvi pilnā mērā līdz galam. Ja? Un vairieties, lūdzu vairieties no, es vismaz iesaku vairieties no sludinātājiem un grupējumiem un idejām, kuras saka, ka kristietis ir jāsadala divās daļās, un tā viena daļa ir sliktā daļa, un otra daļa ir labā daļa, un tagad mēs tagad to labo tur attīstīsim, slikto mēs tur nodīnēsim. Tā tas nenotiek. Tas notiek tad, kad tu pieslēdzies pie gara, un tad tas cilvēks sakārtojas. Bet tas nekad nav tik mehāniski, kā mūsu prāts to mēdz mums pasniegt. Jā un nē, tātad respektīvi no vienas puses jums ir pilnīgi taisnība, ka ja mēs ar debesu valstību saprotam paralēlo realitāti un ar debesu valstības pieredzi mēs saprotam šos ekstātiskos stāvokļus, kā jūs viņu pareizi raksturojāt, tad es domāju, ka nē, tad debesu valstība ir reizēm, brīžiem, viņa ir kaut kur citur, ne šeit. Un tādā nozīmē, es domāju, ka tas ir pārpratums, un tādā nozīmē jums ir taisnība. Debesu valstība ir, kā lai jums pasaka, debesu valstība ir šī dzīve piedzīvota vienotībā ar Dievu, pretstatā tam, ka es šo pašu dzīvi piedzīvotu nošķirtībā ar Dievu. Jo ja es esmu nošķirts no Dieva, ja es nejūtos līdz galam iekšā tajā gara darbībā, ja es neesmu izlīdzis ar viņu, ja es neesmu savienojies ar viņu, tad šī pasaule ir haotisku notikumu jūklis, kurā vienkārši ir briesmība un jēgas praktiski nekādas. Jo tāpēc, ka, nu, vai ne, es te kaut ko uzbūvēju, nāk cunami un vienkārši visu noslauku. Es te veidoju gadiem lielu attiecības un ir autoavārija un viss ir beidzies. Kāda jēga tam visam? Debesu valstība nav arī, kā to mācīja farizēnu rakstumācītāji, vienkārši kaut kur citur. Nu, te ir traki, te ir labi jāuzvedās, un tad tu nonāks tur. Bet, ja es sacīju, mainiet savu domāšanu, tad es vēl stipri šeit. Bet ar to mēs negribam pateikt, ka viss ir labi, ka šeit ir paradīze tajā izpratnē, kādā mēs iedomājamies, kas ir paradīze. Mēs gribam sacīt, ka tenī brīdī, kad tu šo dzīvi dzīvo, vēlreiz atkārtošu šajā vienotībā ar Dievu, tu saproti, ka viss ir procesā, viss ir attīstībā, ir dažādi notikumi, labi un slikti no cilvēciskā skatu punkta. Bet pēdējā nozīmē, viņi visi virzās pretī lielajiem mērķiem. Un šādā nozīmē, kaut arī viss ir vēl tikai procesā, viss arī jau tagad ir labi. Atceraties to piemēru ar augošo ābolu. Tad, kad ābols ir aizmetnies, un viņš ir pavisam maziņš rudens sākumā, viņš izkāps. Un viņu pagaršojot, mēs sacītu, kas tas ir? Galīgi nebaldām. Tas ir briesmīgi. Ābola ir briesmīgi. Bet viņš jau ir ābola. Viņš jau ir ābola.
Un tā debesu valstība ir tanī brīdī, kad tu redzi, ir ābols. Viņš jau ir. Viņš ir nepilnīgs. Cilvēks ir vairāk līdzīgs lopiņam šobrīd nekā Dieva dēlam. Skaidrs, bet viņš ir cilvēks. Un tanī brīdī, kad tas gars tevi darbojas, tā pasaule, saprotat, viņi netiek atrisināti, viņi nekļūst perfekti vienā mieklī, bet viņi ir perfekti. Tajā nozīmē, ka viņi iet pretī tamē. Un jā, tādā nozīmē Dieva valstība ir faktiski stāsts par manu domāšanu, manu uztver daudz vairāk nekā par kaut kādām telpām, kurā mēs nonākam.